Re, viss ēters ir te! Saima noraidījusi Ilze Znotiņas atkārtot iecelšanu finanšu izlūkošanas dienesta priekšnieces amatā. Deputāti Znotiņai pārmeta pārlieku stingro finanšu darījumu uzraudzību. Turpinamā dar līdzīti. Par Ilzi Znotiņas iecelšanu amatā saimai vajadzēja lemt pirms nedēļas, taču pēc konservatīvo ierosinājumu jautājumu izskatīšana no sēdes tika izslēgta. Tad arī saimas kulāros izskanēja, ka Znotiņas iecelšanai balsis nepietiek. Situācija nebija mainījusies arī šodien. Atsvešķi runātāji pārmeta viņuprāt pārlieku stingro finanšu sektoru uzraudzību, kas radot šķēršļus uzņēmējiem, piemēram, lai bankās atvērtu kontu. Jautājums ir, kā mēs rīkojamies. Vai mēs ejam pakaļ tiem, kas šādas blēdības veids? Tā ir viena metode. Un otra metode ir nolemt, ka visi ir blēži, kā Pinočets, ja, sadzīt visu stadionā, un tad lemt, kurš no tiem, kas sadzīt, ir varbūt nav tik liels blēdes un ležams ārā. Ja. Par Znotiņas kandidatūru iestājās Zaļzemnieki atgādinot, ka finanšu sektoru uzraudzības kapitālais remonts ir izdevies un Znotiņu spējusi atjaunot Latvijas reputāciju kā naudas atmazgāšanas nelabvēlīga valsts. Mēs visi atceramies, kāda bija situācija 2018. Gadā, uz kādā situācijā atradās Latvija un kādā situācijā tā atrodas šodien. Par Znotiņas iecelšanu amatā balsoja 33 deputāti, bet pret bija 41. Daļa konservatīvo, daži Nacionālās apvienības un Saskaņas deputāti, kā arī daļa opozīcijas parlamentāriešu. Bet nākamā finanšu izlūkošanas dienesta vadītāja amata kandidāta izraudzīšanās notiks konkursa kārtībā. Madara Līcīte, Olavs Peršvics, Latvijas televīzija.